Šāda atmosfēra līdz pat sestdienas vakaram valdīs Valmierā Jāņa Daliņa stadionā, kur šodien sākās 3. pasaules čempionāts jauniešiem ugunsdzēsības sportā. Līdz šim tas noticis Krievijā, līdz ar to šis čempionāts ir pirmais ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā. Lielākais fanu pulciņš te ieradies no Čehijas, bet, protams, atbalstītāji jau līdzi atbraukuši arī citu valstu jauniešu izlasēm – Krievijas, Ukrainas, Baltkrievijas, Lietuvas, Igaunijas un Latvijas. Kāds tad ir noskaņojums? Slikts. Kāpēc? Slikti noskrēja. 10 ar 72 kaut kur tā. Kādi tad ir konkurenti? Konkurenti Krievija un Baltkrievija. Tie spēcīgākie, jā. Lai gan šajās dienās jauniešu prauts nodarbina tikai tas, kā uzrādīt pēc iespējas labākus rezultātus, zem tā visa jau slēpjas arī dziļāka doma. Šie jaunieši ir tie, kas arī savu turpmāko dzīvi vēlas saistīt ar ugunsdzēsēju darbu. Ugunsdzēsības sports ir tikai kā sākums. Mans tēvs ir ugunsdzēsējs un domāju, ka iešu viņa pēdās. Tagad norūdu sevi šajā sporta veidā, un tad jau arī varēšu kļūt par profesionālu ugunsdzēsēju. Visur tā sistēma laikam vienāda. Jaunieši sāk ar ugunsdzēsības sportu, un tad jau kļūst arī par ugunsdzēsējiem. Šis sporta veids viņiem ir ļoti labs fiziskai sagatavotībai, reālam ugunsdzēsēju darbam, jo te vajadzīgs gan spēks, gan ātrums un, protams, izturība. Un tāds jau arī ir šī pasākuma mērķis – caur šo sporta veidu popularizēt ugunsdzēsēju profesiju, jo visas tajā iekļautās disciplīnas ir pietuvinātas situācijām ugunsdzēsēju ikdienas darbā. Paņemsim Vecrīgu. Mums ir tā saucama akas, ja, kur nevar iebraukt neviena mašina. Un mums ir izbīdamas kapnes, ar kuriem var tikt tikai 3. stāvā. Un pēc tam mēs ar akām varam iet tālāk un tālāk uz 5., 6. un 7. stāvu, ja tur ir tādi. Šodien visas dienas garumā jaunieši savu meistarību demonstrēja turnīkāpšanas disciplīnā. Savukārt rīt sacensības turpināsies ar 100 metru šķēršļu joslas pārvarēšanu un 400 metru ugunsdzēsības stāfeti. Pēc sestdien čempionāta pēdējā dienā būs izvēršanās no motorsūkņa. Ugunsdzēsības sportam ir sena vēsture visā pasaulē, bet tā pirmsākuma Latvijā ir 40. gadu vidus. Mums ir liels gods un gandarījums, ka šogad notiek pasaules čempionāts jaunatnē. Tātad Latvija attīsta šo sportu. Labi, ka mēs jaunie priekšnieki pieņem tās tradīcijas, kur bija jaunatni grib nodarboties ar šo sportu. Un es domāju, tas jau ir rādītājs, ka tālāk arī šis sporta veids attīstīsies. Un tas ir tā, mans vēl daudz cilvēku darbs apmēram 10 gadu garumā. Jau toreiz apmēram pirms 10 gadiem, kad dzimta šī ideja un radās arī atbalstītāji toreizējās rajona padomes veidolā un Valpro Corp, kas toreiz bija Valpro Corp, tagad tikai Valpro ugunsdzēšanas aparāts, kas bija finansētājs, kad Daliņas stadionu jātop ir modernam, pasaules standartam atbilstošam šīm mācību tornim. Tas viens no nosacījumiem, lai varētu šādas sacensības var veikt. Un tad mēs sākām pa etapiem. Pirmie bija Latvijas čempionāti, kas ienāca Valmierā, kur mēs pietestējām, cik tas vispārreiz ir izdevies. Un tad bija pirmais Baltijas valsts čempionāts, kad atbrauc šeit arī kolēģi no Igaunijas un Lietuvas, un tad mēs arī veicām zināmas korekcijas vēl tornim, kas vēl bija nepieciešams. Un tad, kad notika jau pēc tam, vēl pēc 3 gadiem, nākušais Baltijas valsts čempionāts, tad šeit tika uzaicināti arī Pasaules sporta federācijas, ugunsdzēsības sporta federācijas pārstāvi, lai novērtē šo mūsu spēju norganizēt Baltijas valsts čempionātu, novērtē stadionu, infrastruktūru, vispārējo. Un pēc tā mēs saņēmām atzinīgus vārdus un to, kad labi, jūs varat pretendēt uz nākošo etapu. Un tad nākošais etaps ir šis pasaules čempionāts jauniešiem. Ne tikai Valmierai, bet arī Latvijai šis ir ļoti zīmīgs notikums, jo pasaules čempionāts jauniešiem ir solis tuvāk, lai pretendētu arī uz pieaugušo pasaules čempionātu rīkošanu. Jāpiebilst, ka paralēli šīm sacensībām norit arī 37. Baltijas valstu čempionāts ugunsdzēsības sportā pieaugušajiem.